Nevien elektroautobus, bet lielāka attālumveikšanā arī transporta līdzekļi, kas tiek darbināti ar ūdeņradi. Tāda nākotnē varētu izskatīties transporta nozara brīdī, kad atteiksimies no iekšdedzes dzinēja izmantošanas. Ūdeņraža transporta līdzekļu ieviešana tirgū šobrīd kavē šī enerģijas veida dārgās ražošanas izmaksas. Ūdeņradi saražot ir dārgi. Šobrīd no dabasgāzes. Principā no dabasgāzes viņu saražot var vislētāk. Viņš dažās ķīmiskajās nozarēs ir kā blakus produkts, tur viņam cenu īsti nereiķina. Ūdeņradi ir iespējams saražot arī no elektrības, bet tas ir ļoti, ļoti dārgi. Iekārtas, kuras ir rūpniecībā izmantojas, un viņas skaitās mazjaudīgas, viņas patērē apmēram 5 megavatus enerģijas stundā. Tad sanāk 5000 kilovati stundā. Pie šīs problēmas risinājuma šobrīd strādā Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes zinātnieki kopā ar partneriem no Rumānijas, Spānijas un Vācijas. Uzdevums ir rast risinājumu, kā iegūt ūdeņradi, izmantojot zaļo enerģiju, proti tādu, kas iegūt no saules vai vēja. Rumānija ir uzstādīta tāda eksperimentāla ražošana, kura tiks pieslēgta pie atjaunojumas enerģijas avotiem, un tad ar izstrādātiem mašīnu mācīšanas algoritmu tiks nodrošināta tā optimāla vadība. Lai saražot to ūdeņradi, tad ir tāda iekārta, ka ūdens elektrolīzes iekārta, un viņu var dažādos līmeņos tā kā vadīt. Ja? Un pašā zemākā līmenī notiek tā aparatūras vadīšana, tur ir diezgan sarežģīti fiziskie procesi. Vizuāli tas izskatās aptuveni šādi, un šī modeļa radīšanā iesaistīta arī pētnieki no citām Latvijas zinātniskajām institūcijām. Šis ir tāds kā digitāls modelis, kā viņu sauc digital twin, ja? Digitālais tā kā dvīnis. Kas pēc būtības diezgan precīzi atkārto tas, kas ir tajā aparatūrā, kas notiek. Ja? Un, attiecīgi, mainot parametrus šajā modelī, var mainīt to reālo procesu. Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes pētnieks strādā pie tā, lai ūdeņraža ražošanas process notiktu tieši tad, kad elektrība ir vislētākā. Proti prognozē, kad būs saulainās un vējainās dienas, un iesaka, kad un kādus procesus ražošanas iekārtā ir vislabāk veikt. Pretstatā, pieņemsim, parastai spuldzei, mēs to aparātu nevaram tā vienkārši ieslēgt, tāpēc, ka viņam vajadzīgs process, kamēr viņš iesils, kamēr viņš sāk darbu tā kā ražot ūdensradi, un attiecīgi pēc tam mēs nevaram viņu uzreiz izslēgt, viņu vajag tur paskalot un visādas citas tā kā nianses. Mēs darbojamies ar modelēšanu, simulēšanu un mēģinām ar informācijas tehnoloģiju palīdzību palīdzēt tad uzņēmējiem pilnveidot un atvieglot un optimizēt to procesu. Modelis pats iesaka, kā darbināt ražošanas iekārtu tā, lai tuvākajās nedēļās vai dienās tā strādāt ar vislabāko rezultātu. Mērķis ir izveidot sistēmu, kas tajā brīdī, kad rodas enerģijas pārpalikums, spīd saule vai ir vējš, saražo ūdeņradi. Pēc tam tas tiek noglabāts un pārvērsts citā enerģijas veidā, proti, piemēram, lai darbinātu transporta līdzekļus. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.